Kad es sāku darboties ar izglītību, man ļoti pārsteidz viena lieta, un kas man liekas, ka man pašam ir ļoti palīdzējis, un es domāju, ka varbūt arī tev, varbūt taviem bērniem var palīdzēt. Mēs bijām ar kolēģiem 2011. gadā Somijas izglītības ministrijā, un tur bija viena kundze, kur mums izdevās satikt, kas atbildēja par Somijas izglītības programmām un saturu, tad ko bērni mācās. Viņi pateica divas ļoti praktiskas zinātniskas pētītas lietas. Pirmais, piemēram, ja puikas nodarbojas ar fiziskajām aktivitātēm, tas nozīmē, ka viņiem būs labāka matemātikas sekmes. Tur ir saistības, kā smadzenes darbojas un kā hormoni, stresa hormoni realizējas un tā tālāk. Otrais pētījums par to, ka ja bērns nodarbojas ar mākslu, teiksim, jau sevišķi ar mūzikas instrumentu spēlēšanu, arī matemātikas prasmes uzlabojās. Tas nozīmē, ka ir diezgan liels iespējas, ka tajā brīdī, kad atkal ir tā balansētā kaut kāda sevis izpaušana, fizkultūra, fiziskā aktivitāte, māksla, radošums un kaut kādas eksaktās lietas, piemēram, matemātika, analīze, tad ir ļoti laba cilvēka attīstība. Un es šo triku par to, ka mēģināt miksēt un balansēt šīs trīs jomas kā radošā, fiziskā un analītiskā. Man liekas, ka man viņi tiešām palīdz un strādā. Es novēlu arī to pašu skolās bērniem un arī mūsu pieaugušajiem. Tāpēc šā laikā man, kā padomju savienības produktām, arī dzene droši vien tas pats, ka gurķis bišķiņ vidū ir tukšs, bet mīsta laistās. Un tāpēc arī man kaut kas ir jādara, lai es tiktu no šā gurķis un sevi vaļā. Un kaut kas jau savu dzīvi ir jādara. Un šodien esmu Cēsīs, kur ir koncerts ar Kori Jasmīnas. Ļoti forša programma, kurā man ir ļoti paveicies piedalīties, jo dažādi komponisti ir izvedojuši dziesmas korim. Un tur ir Jūs Kaukulis, Gorans Gora, Kārlis Kazāks, Remels Tiguls, Rināris Kolpers, Arstar Ūsmeris, Jānis Strapcāns. Man ir paveicies ar to arī, ka man Kori Jasmīna piedāvāja un Jānis Strapcāns piedāvāja uzrakstīt dziesmu. Un es arī dziedu kopā ar Kori savu dziesmu. Un tā ir arī viena tām iespējām, ka es varu komponēt, es varu dziedāt, es varu veidot vārdus, liriku. Un tas palīdz arī man balansēties un attīstīties darbā, kur man diezgan daudz ir atkal tā intelektuālā darba. Jo tā kā tā es mācīju programmas uzņēmiem vai skolām, struktūras, analīzes, dažbīt pat Excel nākt un visam pa vidu balansējos, dziedu. Tas ir tik forši. Dzīve mani aicināja, Saulī sirdī spīdināja. Vai tu sevi meklēt sāki, ko tu sapņo, ko tu māki? Un vēl viens ļoti skaists pētījums no Adama Granta, amerikāņu organizācija psihologs. Nobeļprēmijas laureāti ir tāda viena viņiem kopīga iezīme. Lai cik arī nebūtu eksakta joma, kurā viņš ir dabūjis Nobeļprēmiju, ir ļoti liela iespēja, ka viņš nodarbojas arī ar kaut kādām mākslām. Un te ir viena tabula. Es viņu gari neskaidrošu, uzmetu taci, un tas tiešām ir pārsteidzoši, cik daudz šie arī dažbīt eksaktie kaut kādi Nobeļprēmijas laureāti fizikā, ķīmijā, bioloģijā un tā tālāk, viņi nodarbojas ar mākslām, dejošanu. Ir aktieri vai zīmē vai raksta dzeļu. Un cik lielā mērā pat ir kaut kādas likumsakarības, kura mākslas nozare visvairāk viņam palīdz tā kā balansēties. Vēl par to Somiju. Somija pēc tam, ka viņi konstatēja šos visus faktus par to, ka tā balansētība ir ārkārtīgi svarīga, tajā brīdī viņi saprata, ka viņi vairs neies un neliks lielāko akcentu. Čaļ, kur mums ir jāiet? Eksāmena rezultāti vairs nebūs primāri. Primāri būs ieviest fizisku aktivitātu stundās un arī dzem drāmu un mākslu. Tas kā loģiski. Jāni! Tu te uzkomponē, tu ir dziesma, ne? Šajā koncertā. Vispār ir pat vesels divas, bet šajā koncertā nedzirdēsiet manas dziesmas, bet dzirdēsiet Zu Argusa dziesmu, jo tā ir skaista dziesma. Pirms divām dienām mums bija jau kārtējs pirmskaņojums šai dziesmai, un es palīgšu godīgi. Tā bija dziesma, kuru klausoties, man raisījās tādas ainiņas un tādas paralēlās pasaules kā neviena cita. Vai ir kādam tā, ka jums saka kaut kādu labu vārdu un ir baigais kauns un neveiklums? Jo man saka, tik sirsnīgi tas stāsts, un ir tāds zosādi uzmetās. Paldies tev, mīļi. Dzīve mani aicināja, Saulī sirdī spīdināja. Vai tu sevi meklēt sāki, ko tu sapņo, ko tu māki? Vai vēl tai, vai jau tā arī.
Un mums varbūt nevajag obligāti gribēt dziedāt ar notīm, korī, uzstāties kaut kādas auditorijas priekšā. Tas prieks no radošuma, kas sēd kopā ar to prieku no fiziskās aktivitātes. Visi zina to prieku, vai nekad? Tā kā akmens no pleciem nokrīt, ka tu esi izsportojies, izskrējies vai izdejojies. Un tas prieks no labas intelektuālās domāšanas, laba uzdevuma risināšanas. Liekam to visu kopā, taisam to trejdeksni šī visā. Taisam trejdeksni.